Šī ir Ultimate Doom caurspēle Ultra Violence grūtības līmenī. Ar 100% kills, items un secrets. Čau, te Bomis, un sveicināti atpakaļ Ultimate Doom 3. epizodē 8. misijā. This. Dzirdat šo mūziku? Tieši tā, mēs esam pēdējā līmenī. Trešās epizodes pēdējā līmenī un oriģinālā Dūma pēdējā līmenī. Un ak, mans dievs. Citu. Tas izskatās mazliet piedozīgi. Es nebija pamanī. Nu, bet mēs apskaisim šeit apkārt. Kā jūs redzat, te ir 4 monstri. Neviens secrets, neviens items. 4 monstri. Sveiks, baron. Tā, jūs varat sakauties? Jā, tad boss saucās Spider Mastermind. Man ir 38 hills. Tā, viņš skaujās, tātad ir au, tā. Viņa, pareizāk sakot, tā ir viņa. Spider Mastermindere. Ko man klītas nošaus? Viņš šauja ar super duper čenganu. Kas ļoti sāp. Man nav te kur varāk hills, te vienīgais ir hills, man tāds vietu. Necik daudz. Atrunēt. Nē, tas ir armors. Nu ko, tas ir viens pret vienu. Saņem, tu Alice izdzinam! Saņem, yes! The loathsome spider demon that masterminded the invasion of the moon bases and caused so much death has its ass kicked for all time. A hidden doorway opens and you enter. You've proven too tough for hell to contain, and now hell at least plays fair. For you emerge from the door to see the green fields of Earth, home at last. You wonder what's been happening on Earth while you've been battling evil unleashed. It's good that no hellspawn could have overcome that door with you. Oh. Mēs esam atpakaļ, un viss ir tik skaisti. Uz zemes. Visai zien ir mierīgi. Mēs esam nokārtojuši visas problēmas ar Ellie. Un... Nu jā. Zaķi! Mēs tevi atriepsim! Doom 2, turpinājumā. Nu ko, tiešām, dargie draugi, paldies, ka sekojāt līdzi šim tēm diezgan garajam let's playam. Kā jāsaka. Ceru, ka jūs tagad zināt, kas ir Doom. Jūs varat, nezinu, naktī pamostoties, nosaukt, kur atrodas visi sekreti, itemi. Un ar acīm ciet izskriet visus līmeņus. Tas bija šīs let's play mērķis. Nu, ko es no savas puses varu pateikt? Tu, kad jā, es beidzot izgāju Doom no A līdz Z. Doom esmu spēlējis jau sen un daudz. Bet nekad no tā, no... Tātad no pirmā... Punkt A līdz punktam B. Tā pritīgam. Nekad nav bijis. Nu, kur nav ar 100% visu, un kur nav ar Inferno. Nu, tas tā. Tā kā beidzot, to esmu priekšā arī izdarījis. Un, nu jā, tas arī viss. Tā ir, Ultimate Doomā vēl ir 4. epizode. Nu, kas parāda, kas nav oriģinālajā domā. Bet es viņu nespēlēšu, es tos līmeņus. Nu, pavisam nezinu. Un viņi nav tik forši, un galu galā tas bija ieskats. Dūma vēsturē, kaut kādā tādā ziņā. Tā kā vēlreiz, ceru, ka jums patika, ceru, ka bija vērts taisīt, tik atrāziņā man patika. Man patika, izbeidzot izspēlēt Dūmu, daži līmeņi bija grūti, otrā epizode,
Jā, bet šīs te beigas, šī te apogeja, tas bija tā vērts. Tā kā, tā, tas ir viss.